Best for Soil – zaļmēslojuma augi un sekkultūras praktiskā informācija. Sveiki, mans vārds ir Mikela. Es selekcionēju sekkultūru un zaļmēslojumu sēklas. Šajā video jūs uzzināsiet, kā audzēt sekkultūras un zaļmēslojumus, un kāpēc tie ir svarīgi augsnes veselības uzlabošanas līdzekļi. Sekkultūras audzē pēc vienu galveno kultūraugu novākšanas līdz nākamo galveno kultūraugu sējai. Galvenie sekkultūru audzēšanas iemesli ir pasargāt augsni no erozijas, palielināt augsnes auglību, uzlabot augsnes struktūru, atvieglot ūdens infiltrāciju un noturēt barības vielas augšējā augsnes horizontā. Šai pieaugošajai praksē ir vairāki termini, un tos var izmantot vairāk vai mazāk vienādā nozīmē. Tomēr, atkarībā no tā, kāds ir primārais sekkultūras audzēšanas iemesls, var pastāvēt atšķirības kultūraugu apsaimniekošanā. Kad sekkultūra tiek iestrādāta augsnē, to parasti dēvē par zaļmēslojuma augiem. Uztvērēji augi tiek izmantoti, lai izvairītos no barības vielu zuduma, it īpaši slāpekļa izskalošanās. Kā sekkultūras var tikt izmantoti dažādas dzimtas augi. Katrai no tām ir īpašas priekšrocības un prasības. Dažas no tām ir izturīgas pret salu un pārziemo, citas ātri nosalst. Barības vielas, kuras uzņem zaļmēslojuma augi, tiek atgrieztas augsnē, lai tās varētu izmantot nākamais kultūraugs. Pārdomāta sekkultūras izvēle uzlabo augseku, iekļaujot augsekā sekkultūras, kurām ir atšķirīgu patogēnu uzņēmība, nekā galvenajam kultūraugam, samazina augsnē esošo slimību izraisītājus. Best for Soil datubāzes ir jaudīgi rīki, lai noteiktu, kuras sekkultūras vislabāk iederas augsekā. Sakņu eksudāti un papildu organiskās vielas, ko nodrošina sekkultūras, var stimulēt augsnes mikroorganismu aktivitāti un ietekmēt mikroorganismu sastāvu augsnē. Abi faktori stabilizē un stiprina mikroorganismu kopienu, kas savukārt var mazināt augsnē esošo slimību izraisītāju radīto slogu. Viena no galvenajām sekkultūru grupām ir zāļaugi, ieskaitot dažas, kas ir cieši saistītas ar graudaugu kultūrām. Tās ātri aug, un dažas sugas augs pat zemā temperatūrā. Šo sekkultūru sēkla ir viegli pieejama visos Eiropas reģionos. Zāļaugus var izmantot ne tikai kā zaļmēslojumu, bet arī dzīvnieku ganīšanai vai barošanai. Lielāka daļa zālaugu sugu ir ziemcietīgas. Vēl viena nozīmīga sekkultūru grupa ir krustdziežu dzimtas augi. Tās ir īpaši strauji augošas un tāpēc labi nomāc nezāļu populācijas. Dažas no tām tiek izmantotas, lai samazinātu slimības, kas raksturīgas ar graudaugiem bagātās augsēkās. Dažas, lai izvairītos no slāpekļa izskalošanās. Dažas no krustdziežu dzimtas sekultūrām ir ziemcietīgas, savukārt dažas ir jūtīgas pret salu. Vēl viena krustdziežu dzimtas augu priekšrocība ir to dziļi augošās mietsaknes, kas palīdz uzlabot augsnes struktūru. Taurindziežu priekšrocība ir tā, ka tie piesaista slāpekli un tādējādi nodrošina nākamo kultūraugu ar šo svarīgu barības vielu. Vairākas taurindziežu sugas tiek izmantotas kā sekkultūras, sākot no sīkām sēklām – āboliņā līdz vidēja lieluma sēklām – vīķim un liela izmēra sēklām – laukapūpām. Pākšaugi sniedz vislabāko efektu, ja tos sēj sezonas sākumā, un tos galvenokārt izmanto maisījumos ar citām sekkultūrām. Bieži tiek lietotas arī vairākas tādas ātri augošās sekkultūras, kā facēlijas, griķi un samtenes. Sīkākā informācija par šīm sekkultūrām pieejama Best for Soil faktu lapā. Sekkultūrām ir nepieciešama tāda pati rūpīga audzēšana, kā galvenajiem kultūraugiem. Labi sagatavota augsne sēšanai ir būtiska veiksmīgai sekkultūru audzēšanai.
Slāpekļa lietošana ir īpaši svarīga, lai nodrošinātu spēcīgas sekultūras. Tomēr līdzīgi kā ar galvenajām kultūrām, ir jāņem vērā arī iepriekšējā kultūrauga atstātais slāpeklis. Augsnes sagatavošana sējai ir būtiska, lai nodrošinātu ātru un vienmērīgu augu augšanu. Augsnes sagatavošana ir jāpielāgo attiecīgās sekultūras prasībām. Lai nodrošinātu veiksmīgu augšanu, jāizmanto veselīgas sēklas ar augstu digtspēju. Vasarā audzētām kultūrām varētu būt nepieciešama laistīšana, it īpaši ātri augošiem sinepju sugu vai sorgo ģints augiem. Izvēlētajām šķirnēm jābūt izturīgām pret visvairāk izplatītajām attiecīgajām slimībām un kaitēkļiem reģionā, kurā tas audzē. Dažām šķirnēm ir īpašas iezīmes, piemēram, tās satur sekundārus metabolītus, kas var sniegt biofumigācijas efektu. Plašāka informācija par biofumigāciju ir pieejama atsevišķā video un faktu lapā. Dažas sekultūras vai to šķirnes nav ziemcietīgas, kas atvieglo to iestrādāšanu augsnē nākamajā pavasarī. Šādas kultūraugu šķirnes nav piemērotas izmantošanai kā zāļmēslojums, jo pavasarī tie jau būs sadalījušies. No otras puses, vasarā audzētām sekultūrām, it īpaši Dienvidu Eiropā, ir jābūt izturīgām pret karstumu. Tāpēc ir būtiski izvēlēties vietējiem klimatiskajiem apstākļiem piemērotas šķirnes. Tā kā sekultūras var būt arī augsnē esošo slimību izraisītāju pārnēsātajas, jeb saimnieka augs, to izvēlei ir jābūt saskaņotai ar galvenajiem kultūraugiem augsekā. Zālaugi īpaši labi iederas dārzeņu audzēšanas sistēmās, kurās neaudzē stiebrzāļu dzimtas augi. Krustdziežu dzimtas augi ir labāk piemēroti laukaugu augsekās, kurās, izņemot eļas rapsi, parasti krustdziežu dzimtas augus neaudzē. Turpretī tie nav piemēroti dārzeņu audzēšanas sistēmām, it īpaši Ziemeļa Eiropā, kurās audzē daudzus krustdziežu dzimtas dārzeņus. Visbeidzot, vissvarīgākais – sekultūru vai zāļmēslojuma augu izvēle ir atkarīga no galvenā iemesla, kuru dēļ tā vispār tiek iesēta. Samazināt augsnē esošās slimības vai izvairīties no slāpekļa izkalošanās, pasargāt no erozijas, palielināt organisko vielu daudzumu, neatkarīgi no iemesla, Best for Soil datubāzēs iespējams pārbaudīt sekultūru sadarību ar galvenajiem kultūraugiem augsekā.